Agar cienījamies žurnālisti, sākam pēcspēles preskonferences pēc komandās hokeja līgas spēles starp Rīgas Dinamo un Maskavas Spartak komandām. Preskonferencē piedalās abu komandu galvenie treneri. Ir Cenkmans un Erikas Znaraks. Preskonference notiks latviešu un krievu valodā, ja kādam ir kaut kas pārpratams, droši vajadzēt. Un jautājums tikai par šīs dienas spēli. Пожалуйста, Олег. Короткий комментарий в игре. Ну, неплохой матч. Неплохой матч. Боевой. Первая игра, конечно, немножко нервозная. Притом открытие. Не получился первый период, наверное. А третий вроде как. Третьим я доволен. Были шансы забить. В третьем уже. Но, к сожалению, не получилось. Другая ошибка. Мы движемся вперед. Спасибо. Paldies, спасибо. Герт, no sākuma Latvijas, pēc tam Krieviski. Jā, nu mēs labi sākām spēli un mums bija daudz iespējas spēlēt vairākumā. Diemžēl vairākums nenostrādāja tādā līmenī, kā mēs gribējām. Es domāju, būtu tā visa lieta daudz vieglāka, bet loģiski, pēc pirmā perioda bija 1-1 un tā spēle bija tā diezgan stresaina un trešais periods jau bija līdzīgs. Ja. Nu, ir ļoti labi, ka mēs izvilkām to vienu ekstra punktu, viņš mums noderēs garajā distancē. Da, igra хорошо, в принципе, началась для нас. Хорошо играли первый период, было много большинства и должны были забивать. И, да, после второго периода 1-1 и уже как бы очень равная игра была в третьем периоде. До гола, в принципе, хорошо, что выстояли меньшинство. И хорошо, что вырвали одно очко, экстра очко, которое нам поможет в дистанции. Paldies! Jūs jautājumi, vaši vaprosi? Martiņ? Jūtam jautājumus, ja komanda pēc vasaras atrodas, jūs tam kaut kādā fiziskā bedrē, vai tomēr spēlētāji fiziski jūtas labi un optimāli? Kādām bedrē mums tiek iet runa? Sezona iet. Ir jāatbūt bedrē? Sveikāk, ka sorry, nē, nu, tas tā atkāpē. Mēs nestrādājam pēc tādām metodām. Viņš jau vaprosi, vēl jautājumi? Jautājumu vairāk nav. Paldies treneriem.